cilvēku tiesības, kas mums ir. Nu, viņas taču arī visas uz kaut kādu globālu sajukumu vedina visas mūs. Nu, bet tā ir, nu, paskatieties, kas notiek ar tām cilvēku tiesībām. Ar visiem šiem, nu, mēs teiktiet, nu, tur tie geji un vispārējais, nu, bet tas viss kopā, kā man tev grib iepotēt, kā tev ir jādomā un kā tev ir jādzīvo. Es tā negribu. Es citi tā negribu. Iespējams uzskata pilnīgi pretēji. Un demokrātijā Vilsonam tas ir jārespektē. Labi, es arī respektēju, bet nav jau tā, ka viņi uzbāž man savu viedokli un mani jātur muti, jo es dzīvoju pēc citiem likumiem. Iznāk jau tā, ja tu paliec mazākumā demokrātijā? Ja es palieku mazākumā? Jā, un ja vairākums domā atšķirīgi. Bet tāpēc tā ir demokrātija. Tāpēc tā ir demokrātija. Nu, jārespektē arī tas Vilsons ir galu beigās.